Yeah, so like, at least you're eating the onion. Oh, yeah. Of course, you better feed my sister. No, that's the not feel. Nein. Jo tu jau pēc tam vari nelikt nevienu glutīti klāt, ja? Bet es salīšu pa savām, es salīdīšu iekšā kādas man, lai gan man nav. Bet tā jau tu arī randoms. Nu, ka pilns, ka pilns. Nu, pilns te ir, pilns te ir pus otrs laukums. Pus otrs šitas ir pilns, šitas. Pus otrs. Jā, 1,2. Pus otrs. Nu, bišķi mazāk. Un tagad? Nu, davai, mēs sāksim. Un kā, es lieku vienu? Jā, vienu liekas, bet, kareče, tā jāņem ir, kareče, reka bija cipuls pusēm, redzu šitas te? Šitas te redzi, šitas, ir pusēm, pusēm, šitas nav, ot, redzi, viņš klāt, viņi nevar, ja? Tā ir pusi. Tas īsti nozīmē, ka izvēlēs vai nu šajā pusē nākošo, kas nāk, es esmu pīšo, vai, vai ja tajā pusē nākošo, tad būtu līdz šitas. Tā kā, lūk, tāda tev ir bilēma šobrīd. Es ņemu šito, protams.